Nu, tagad Alvis Hermanis ir pacēlis to jautājumu par vēlēšanu sistēmas maiņu. Jūsu 22. gada programmā un uzstādījumos bija vēlēšanu sistēmas maiņa. Jā. Paliekat šobrīd pie tā paša. Tā ir laba ideja. Mēs pie šī jautājuma strādājam jau no 2018. gada. Mēs pat esam ieguldījuši prāvu naudu. Gan pētījumos, gan izstrādē šai idejai. Mēs šo jautājumu piedāvājām šajā saimā. Arī koalīcijā esot, mēs koalīcijas sanāksmēs vairākās gājām. Mēs pat mēģinājām dabūt iekšā valdības deklarācijā šo. Mēs saprotam to, ka šobrīd šajā saimā atbalsta vēlēšanu sistēmas. Jā, bet tāpēc es jautāju par tālāko. Paliekam pie tā, ka mainīt. Jā. Hermaņa versija? Kas ir Hermaņa versija? Izstāstiet Hermaņa versiju. Izvērsta diezgan Mums ir mūsu versija, kur mēs sakam to, ka puse varētu tikt ievēlēt pēc vēlēšanas rakstiem tā kā šobrīd, un otra puse varētu būt šī 50 reģionu vēlēšana apgabali, kur ievēlētos šādā veidā. Ja?